Čau visiem! Un šodien mums līs tā kā pa jāņiem, bet kā saka Norvēģi, nav nepareizi laikapstākļi, nepareizi apģērbs. Ar manim ir precīzi tieši tā. Bet kas šodien? Šodien mums būs īsais video, un es vienkārši gribēju īstenībā iesaistīt visus jūs aktīvos latviešu Norvēģijā. Un lai savu ideju izstāstītu līdz galam, es jums parādīšu uzreiz uzskatām, kā tas viss ir darāms, un tāpēc es nolikšu šito daudz maz profesionālo kameru nost. Un paņēmis vienkārši telefonu. Man nav selfie sticks, man ir tāds mazīšs triskājīts, kas skatāmies, ko es īsti no jums vēlos izspiest. Nevajag kautrēties. Man arī kaut kāds vecs telefons ir šī vairāk kā 6 gadu apakaļ izdots, ka tas nav ne jauns, ne kruts, neko. Galvenais ir bišķiņ notīrīt lēts, uzslēgt 4K video un atcerēties horizontāli to visu. Galvenais ir nesteidzoties lēnā garā, mierīgi. Jo es varu pātrināt jebkurā mirklī, bet palielināt to viss neizdosies. Un tātad, kāpēc es to visu daru un ko es ar to visu vispār gribu panākt? Pagājušā video mēs noskaidrojam, ka mēs esam vairāk kā 10 tūkstoši latvieši šeit Norvēģijā. Man ir ļoti interesanti, kur mēs visi atrodamies. Vairāk kā skaidrs, ka ļoti liela daļa šito visu neatsauksies, bet es paļaujos uz tajiem dažiem aktīvajiem latviešiem, kas grib kaut kur bišķiņu vairāk iesaistīties un varbūt arī parādīt pārējiem, kā viņiem te iet. Veidot šito visu kanālu saturu, man ir ļoti veiksmīgi izdevies sadarboties ar vairākiem aktīviem latviešiem, un es esmu ļoti pateicīgs viņiem par to. Man personīgi ļoti ir apnicis dzirdēt, ka viss latvieši viens otru tikai noliek un saka, ka mums skauž un vēl nezin ko. Ar šo es gribu parādīt, ka arī latvieši viss kaut kur iesaistās un viss kaut ko interesanti dar, un kāpēc gan mums neuztaisīt bišķiņ ikdienu interesantāk nekā parasti, ne? Un kā piemēra es jums gribu parādīt par sevi stokā pilsētu Tonsbergu. Un lai gan cilvēki jokojas, ka Tonsbergā ir tikai Brige un tas arī viss, bet īstenībā Tonsbergi ir diezgan aktīva pilsēta un viņi visu laiku aug. Piemēram, pēc Tonsbergā 2014. Gadā dzīvoja aptuveni 41 tūkstoši cilvēks, un tagad 2024. Gadā ir aptuveni 59 pat 60 tūkstoši cilvēki, tā kā īstenībā viņi pa 17% izauguši 10 gadu laikā, un tas ir diezgan liels temps, kā tas viss aug un attīstās. Un attiecīgi te arī ir ļoti aktīva celtniecība, viss apkārt notiekas, un tādiem cilvēciņiem kā man te ir diezgan daudz darbs. Un šitas vēsturiskais kuģis, ko jūs šobrīd redzīju, viena no lielajiem Tonsbergas izklaidēm vasaras sezonā, jo pa 500 kronām jūs var doties 4 stundu mazajā kruīziņā apkārt gar vietējām saliņām. Un kādreiz Tonsberg bija svarīgs centrs vaļu medniecībai, un tāpēc te vairākās vietās izlikt šie lielgabalā harpūnā. Un lai gan Tonsbergs skaitās vecākā pilsēta Norvēģijā, šeit jūs var redzēt, ka te ir gan moderns, gan vecais, un viss iet diezgan labi kopā. Un viss šitās jaunās modernās mājas ir uztaisīts vietā, kur kādreiz bija rūpnieciskais rajons. Un tepat pretī uzreizī vecā Brige, kur ir iekārtojušies ļoti daudz restorānu, kur pat lietainās dienās ir salīdzinoši daudz cilvēku. Un lai gan centrā zeme ir ļoti dārga, viņi tepat burtiski blakām visturistīgākajā vietā ir uztaisījuši vietu, kur viņi autentiskā veidā taisa kuģis, tāpat kā to vēsturiski darīja. Un turistiem tas ir vienkārši tāds ātrais objekts, kur apskatīties, uzmest acis, bet vietējai iet un reāli seko līdzi, o, tur zirnī uzlikts vēl kaut kā dēlīšu vai kārtējais kuģis jau pabeigts, un kā viņi sauks un tā tālāk. Te ir padomās pa visiem turistiem, pat ja jūs atbraucā laivi, jums ir savs parkings, kur atstāt savu laiviņu, kamēr jūs pastaigo pa pilsētu. Saprot latviski vai nesaprotas? Saprot? Tev vajag diētas uzsēsties, draudziņi. Nu, šitāds vēsturisks, smuks, mazs ieliņas. Bez cilvēkiem ir, ja viņi domā pa Tonsbergu, viņi redz tikai Brigi, bet īstenībā teik, ko rakt un rakt. Sevišiem kaut bišķiņ interesē vēsturi, te ir vienkārši superīgi. Es jums rādu pa vēsturi, bet lai jums nerastos maldīgs priekšstats, ka te ir tikai maz vēsturiski pilsētiņi, Tonsberg ir ļoti foršā vietā, tāpēc, ka šeit ir daudz salas, te var braukāt ar laivām. Un ko čeki ļoti novērtē to, ka te var gan zvejot fjordā, tur ķert krabjus, vēl visu kaut ko. Un tāpat arī te ir kauza visādām lašupēm un ezeri, kur var noķert līdaks, nu, ko vien jūs vēlas. Savukārt ģivens atkal novērtē to, ka te ir daudz un dažādas pastaigtaks, var gan pa krastmalu pastaigāties, gan ir kaut kādi vietie mazie pauguriņi, kuri ir parciņi iekārtot un tā tālāk. Un arī Tonsberg ir viena no drošākajām pilsētām Norvēģijā, jo noziedzības līmenis te salīdzinoši ļoti zems,
Un kā jūs redzat daudzos no šitiem kadriem, te 6-7 gadīgi sīkie mierīgi staiga apkārt bariņos un neviens par to neuztraucas, jo visi zina, ka viņi drošībā. Te pat stundas attālumā ir Oslo, uz ko var aizbraukt vienmēr pēc kultūras dzīves, ja jums gribas kaut ko vairāk. Un transports kā tāds šitai lokācijai vienkārši ideāls, jo ir gan autobusi, vilcieni, gan arī 20 minūšu attālumā ir lidost, no kurienes var aizbraukt gan pat taisno uz Rīgu, gan uz citām Eiropas pilsētām. Es uzkāpu pilskalnā, jāsāk ātri filmēt, tāpēc kā... Paskatās, ej, tu nosi tur vispār visi balti, pat man sem neredz te pat pāris kilometru attālumā, ka jamūk uz mašīnu. Un pats Tonsbergs nosaukums ir radies tikai pateicoties šitai te vietai, jo te jūs var redzēt tā vēsturiskā turņa atdarinājumu. Tonsberg senajā valodā nozīmē, tur ir divi vārdu salikums, un tā nozīmē tāda, ka tagad izruna Tonsberg, bet bija Tunsberg. Un Tuns nozīmē tā kā iežogots, tā kā setup. Māja vai arī iežogots dārs. Berg senajā norvēģu valodā nozīmē, ka tas ir klintsgabals vai arī kaut kāds akmens, bluķis un tamlīdzīgi. Pat cik mēs esam pilskalnā, kas ir klintsgalā, tad tas bija ļoti atbilstošs nosaukums. Oficiāli Tonsberg ir dibināta ap 1000. Gadu. Viņi pieminēt vairākos rakstiskos avotos jau pirms tam, un agrākais no tiem bija kaut kas ap 870. Gadu, man tā liekas. Tāpēc arī viņi skaitās visvecākā pilsēta Norvēģijā. Tajā laikā īstenībā viss pils cēlās tikai vienīgi no koka, varbūt kaut kāda akmena, un viss, ko jūs šitā te redz, te ir arheoloģiskie izrakumi un tā tālāk, bet man tā liekas, šitas visi kaut kad no 13. Gadsimta visi tie pils mūri. Jo oriģinālais tornis bija no koka, un viņu vairākas reizes tur nodedzināja, tā ka šis ir vienkārši kā pilsētas simbols uztaisīts te. Šitā parādās viena Norvēģa īpatnība, ka pat pa sev tā Tonsberga, jūs var redzēt, te nav daudz stāv mājas, te ir 2-3 stāv maksimums, vai ne? Tā ir slimnīca, un šitai pusē viņi ir lielākā slimnīca. Bet ko jūs var redzēt, ka ir daudz mazas mājiņas visur, cik vien tālu acis jūs redz, visur ir maziņas mājiņas. Tāpēc te centrā jūs citreiz svētdienā izies, un te ir absolūti tukšs. Liekas, ka tā pilsēta ir tā kā izmirusi, vai ne? Bet īstenībā viņiem vienkārši nepatīk tās daudz savu mājas, jo viņiem ir Norvēģa stilā mājiņas, un tās visi ir principā viena vai divas ģimenes katrās. Mājā, tāpēc viņi ir ļoti plaša un ļoti liela izstiepta. Īstenībā Tonsberg ir daudz, daudz mazāk, bet viņu 88. Gadā pievienoja to pašu sem, kur es tagad dzīvoju. Un pēc tam viņi vēl stoki pievienot un revitāli pievienot. Tagad viņi izaugus. Viņi viena no lielākām pašvaldībām, kur ir agrokultūra, lauksaimniecība un meža importē. Un 80% no meža, ko importē, tas ir pārsvarā viss egli. Un tagad jūs var redzēt to atšķirību, ka ir filmēts ar telefonu un manuela stabilizācija šitam modelim nav diez ko laba, ne? Ar telefonu ir tā bilde savādāk, bet īstenībā tam stāstam tas nav svarīgi. Svarīgi ir jūsu kreativitāte un ko jūs tieši grib parādīt. Tagad jūs aptuveni redzēju stāstu pa pilsētu, kurā es dzīvo tūmā. Lai mums sanāk daudz maz interesants un daudz maz līdzīgs tas stāsts, lai var viņu pilnvērtīgi salīdzināt. Būs tād 5 punkti, kas būtu baigi forši, ja jūs pie viņiem bišiņi pieturētos. Un kāpēc man tas izliekas interesanti? Tāpēc, ka, piemēram, Latvijā parasti cilvēki, kur jūs piedzimst, vai arī kur senči dzīvo, tur jūs arī paliek dzīvot, un pa lielam nekas īpaši nemainas, ja jums nav kaut kāds īpašs vēlms. Bet pārceļoties uz citu valsti, jūs burtiski sāk savu dzīvi no nulas, neviens jūs nezin, jūs nevienam neko nav parādā, un tāpēc jūs var izvēlēties savai personībai atbilstošu vietu. Un lai mums sanākt interesantāk un vienkāršāk salīdzināt, tātad pieturēsimies pie pāris punktiem. Un pirmais punkts ir, kāpēc jūs izvēlēties tieši to pilsētu, vai jums tur bija kaut kāda drauga, vai arī darbs uzreiz tur atradās un tādā garā. Tālāk ir transports, cik jums jērtus turien aizkļūt, jo, teiksim, man ļoti patīk šeit, kur es esmu vidū visam, ka man ir ērts transports uz visām debes pusēm, bet, teiksim, ka mēs bijām pie draugiem Leikangerā, viņiem atkal tur bija nenormāli skaists dabs, bet, ja viņi grib tikt uz Latviju, viņiem tas aizņem gandrīz dienu ilgāk nekā mums. Un tieši tāpēc arī nākamais punkts – daba. Vai jūs, teiksim, ģimene ejat ārā pastaigāties, vai arī jums vairāk interesē tīra pilsētas dzīvi, un jums tā daba tur īpaši neuztrauc, vai arī citiem cilvēkiem ir svarīgāk makšķerēt. Un kas nav mazsvarīgi, ir drošība, jo
tieši šeit Tonsbergā es jūtos ļoti drošs, bet, teiksim, ja jūs dzīvo lielpilsētā, kur ir vairāk dzīvības, tur ir arī vairāk noziedzību un, attiecīgi, vairāk problēmas. Un vēl viens punkts, kas varētu būt interesants, jo, teiksim, tāda vieta kā Bergenis slaveno to, ka tur ķipa mūžīgi lietas līst un tādā garā, ir laikapstākļi. Vai jūs dzīvojat kaut kur augšā ziemeļos, kur ir īss vasars vai arī tieši lejā, jo jums patīk atkal tur peldēties bez mums visu cauri gadu un tādā garā. Tā kā tāds mazais video mums sanāca un būs baigi forši, ja jūs tur visur piedalīties. Tīri tehniski vai uzliek uz failiem LV vai savā Google Drive un vienkārši uztais kopīgot mapi ar mani. Un es pēc tam to visu saeditēšu un uztaisīšu smuku video. Bet kā es teicu, video iznāks kaut kad salīdzinoši vēl. Kamēr to visu safilmēs un sakoordinēs un samontēs, tas nebūs tik ātri. Bet es domāju, kaut kad ziemas sākumā būs diezgan interesants pārsteigums šito visu ieraudzīt. Ko es gribu uzsvert, ka nav pilnīgi svarīgi, vai jūs dzīvo kaut kādā milzīgā pilsētā vai mazā miestiņā, kas man liekas interesanti vienkārši redzēt, kur reāli latvieši dzīvo. Primārais var atcerēties ī horizontāli, pēc tam būtu labi, ja jūs atcerēties 4K, un pēc tam galvenais atsūt to visu man, un tad jau mēs redzēs, kā mums tas viss sanāks. Un tiem, kas ir noskatījušies šitik tālu, tiem ir mazais bonusiņš. Mums te izdevās pāris dienas apakaļ ieraudzīt pirmo reizi dzīvē ziemeļblāzumu, un tad arī skatāmies, kā tas viss izskatījās no mūsu skatu punktu. Braucam medīt ziemeļblāzumu. Halā tavu pufaikā! Mums rādījās, ka sarkans, ka ir liela iespējamība. Ir, tas ir. Es braucu mājās no darbiņa un tad vēl lietas līd. Reāli nogās. Tagad izskatās, ka viss mākoņi izklīdus. Varbūt kaut ko ieraudzīs arī. 15. Gada es dzīvo Norvēģijā un pirmo reizi es redzu ziemeļblāzumu. Ka jā, nepagāja ne 20 gadu, ka kaut ko mēs ieraudzījām. Kamerā izskatās. Jā, ritīgi, iesvaidīgi. Dzīvē izskatās netika spoži un pie tām vēl ir mākoņīši. Sievi bišķiņu sajūsmā mēs it kā ir pārsaluši, bet šī tāda skata tiešām bieži negadās redzēt. Mēs galvenais nav sagatavušies, es ir džemperī, sievi halātā un sievi pidžamā un manā halātā. Divi dīvainīši lauku vidū kaut ko fočē visu laiku. Paskaties. Man nav baigā pieredze šitāda nakts filmēšana, bet es ceru, ka man izdodas kaut daļu no emocijām jums nodot, un ar to arī šitās mazais video būs beidzies. Kā vienmēr, ja tev patīk, uzspied laiku, un ja tu gribi redzēt vairāk, tad uzspied abonēt, un tad tiekamies nākamā video.